Re, viss ēters ir te! Bet fakts, ka energocenu straujā kāpuma dēļ valdība lēmusi par dažādiem iedzīvotāju pabalstiem, mudinājis aktivizēties arī krāpniekus. Par krāpnieciskiem telefonu zvaniem, ko pēdējās dienās saņēmuši iedzīvotāji un kuros tiek solīti pabalsti, brīdina Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra. Kā notiek krāpšana? Kas no iedzīvotājiem tiek prasīts un ko nekādā gadījumā pa tālruni nedrīkst atklāt nepazīstamiem zvanītājiem. Par to tūdaļ sarunāsimies ar Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras pārstāvi Īvetu Daini. Labrīt! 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 Tad jūs man nepiedāvāsit nevienu tūkstoti, jā? Tas nav tas zvans. Es domāju, varbūt, ka jūs varat piedāvāt, tā kā jūs pārstāvāt sociālās apdrošināšanas aģentūru. Bet, labi, tas par jokiem runājot, bet, protams, ka krāpniecība ir izplatīta, gan Latvijas pasts par to ir brīdinājis, gan arī, protams, arī valsts policija, tā kā arī tās vārdā mēdz zvanīt krāpnieku pieteikties. Kas ir tieši tas, kas ir saistīts ar VSA, kā jūs teikt? Kas ir tie par krāpniecības mēģinājumiem vai tos var kopumā raksturot? Tātad tā situācija bija tāda, ka pagājušajā nedēļā ceturtdienā un piektdienā mums Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūrai gan rakstīja, gan zvanīja iedzīvotāji, informējot par aizdomīgiem telefonu zvaniem, ka kāds krievu valodā runājošs zvanītājs, it kā, sakot, ka viņš ir no Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras, informē, ka aģentūra piedāvā pabalstu, un šie pabalsti ir lieli. 700 eiro jums pienākas vai pat 1600. Un tad, protams, tur liek izdarīt dažādas tur darbības, bet pārsvarā šoreiz tas ir ar mobilajām aplikācijām, ar banku aplikācijām, kurās, protams, apstiprina ar noteiktiem kodiem, maksājumus. Un līdz ar to mēs kļuvām uzmanīgi, jo bija vēl viens variants, par ko mūs informēja, ka tā tad sociālo tīklu vietnē Facebook cilvēkam piedāvā ievadīt savu tālruņa numuru, tad tur sāk griezties visādi cipariņi, piemēram, parādās šie minētie 1600 eiro, un tālāk atkal ir jārīkojas ar bankas šo te aplikāciju. Tiešā veidā centieni šos sensitīvos datus, kas ir konkrēti arī piekļuves kodi, un cilvēkiem izmānīt. Es tieši vēlējos vecāt, cik tas ir tāds klasisks vai mūsdienīgs krāpšanas variants, vai tas ir tīri, zvanot pa telefonu un lūdzot kaut ko nosaukt, bet, kā jūs sakāt, lūk, tad izmantojot arī šīs lietotnes specifiskās, ja? Tas šķiet tieši ļoti mūsdienīgs variants, jo acīm redzot, ka krāpnieki ir ļoti tehnoloģiski gudri un izdomā kaut kādus variantus, kā izmantojot kaut kādus iespējamus datus vai arī to, ka sāks izmantot šīs bankas aplikācijas, faktiski atņemt šo naudu. Un man jāsaka arī, ka šis ir tāds gudrs veids, jo kuram cilvēkam nevajag naudu. Un ja viņam vēl saka, ka zvana no valsts iestādes un piedāvā lielu naudu summu, ka viņam pienāks kaut kāds pabalsts, varētu gadīties, ka cilvēks apmūst. Bet mēs gribētu teikt, ka Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras cilvēki nekad nezvanītu un nepiedāvātu pabalstus un turklāt vēl likt izmantot šīs te banku aplikācijas un ievadīt kādus kodus. Jo pirmām kārtām, ja Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra kādam maksā pabalstus, tos papildus, kas arī ir paredzēti energoresursu cenu kompensēšanai, tad mēs maksājam tiem, kuriem mums ir zināmi konta numuri, un šie maksājumi aiziet automātiski. Bet ja gadījumā gadās kāds īpašs gadījums, ka kāds ir piemirsts par pabalstu, ko VSA atgādina, tad atgādina iesniegt iesniegumu mūsu tātad aģentūrai un pieprasīt šo pabalstu. Tātad ir vēlreiz un vēlreiz gribam atgādināt nekādiem svešiem zvanītājiem, lai arī viņi stādītos priekšā un teiktu, ka ir no kādām valsts iestādēm. Tiklīdz viņi prasa personas kodu, kādas bankas datus vai izpildīt kādas darbības telefonā, kas ir saistītas ar šiem te bankas kodiem, aplikācijām, ar bankas konta numuru. Nedarīt to. Bet kā jūs ieteiktu, vienkārši neko noliekam klausuli, ignorējam vai tomēr pārzvanīt, kā citiem varētu ienākt prātā uz aģentūru, pārvaicāt, vai jūs zvanījāt, vai kāds no jūsu cilvēkiem tas bija, vai tas ir pilnīgi acīm redzami tukša loze krāpniecības gadījums, kur nav jēgas kavēt ne savu, ne citu laiku. Šī saruna jāpārtrauc un viss. Tā ir tukša loze, protams. Ja vēlas, var zvanīt uz Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūru.
Bet, nu, ja arī kāds ir iekritis, tad, protams, tā galvenā vieta, kur ir jāziņo, ja, nu, šķiet, ka tā naudiņa ir pazudus no konta, ir tātad policija jāraksta iesniegums. Tā kā vēlreiz lūdzam un atgādinām, ka Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra nezvana cilvēkiem, piedāvājot lielas naudas summas un neliek veikt kaut kādas darbības mobilajā telefonā.